Tā, nu šodien mēs runājām faktiski par vissvarīgāko mūsu lekciju ciklā. Mēs runājām par pasaules izpratnes un uztveres pamatbūtību, kas ir raksturīga šodienas laikmetam. Un noteikti būs raksturīga arī turpmāk mūsu civilizācijas dzīvē. Jo tas, kas notiek sakarā ar šo tematiku pašlaik, pagaidām ir tikai tādā zināmā stadijā. Un šeit, kā mēs sakām, ir vēl viss priekšā. Tāpat mēs šodien runājam par divām jaunām koncepcijām, kas ir izstrādātas šeit Latvijā 2006. līdz 2011. gadam. Šajā sakarā es gribu piebilst vai uzsvērt pat, ka Latvija varētu būt savā ziņā kulturoloģiska lielvalsts, jo šeit Latvijas vārds, Latvijas teritorija ir saistīta ar ļoti būtiskiem notikumiem no mūsu tematikas viedokļa. Un varētu pateikt tā, ka tas ir faktiski viens no visvērtīgākajiem, kas šajā zemē ir noticis aizvadītajos tūkstošos gadu. Es parasti saku tā, ja man dotu to naudu, kuru Latvijas valsts pazaudē dažādos starptautiskos tiesas procesos, tie ir miljoni, kā jūs, protams, labi zināt, tad es Latviju uzpiārētu burtiski kādos 3-4 gados par vienu no pasaules pazīstamākām valstīm tieši no kulturoloģijas viedokļa. Kādēļ tas ir iespējams, to es apskatīšu mazliet vēlākiem. Tātad runa būs par pasaules izpratnes un uztveres virzību un par to stāvokli, kur mēs esam nonākuši pašlaik. Nu, vispirms mums ir jāapskata kultūras jēdziens atsevišķi, ko uzskata par kultūru šodien, pie kā mēs esam šodien nonākuši, runājot par kultūru. Es uzreiz jau sākumā minēšu to, ko tad šodien, tādā kā es vēl saku, nopietnā sarunā dēvē par kultūru. Jo šeit izmaiņas ir ļoti, ļoti lielas, ļoti būtiskas, viņas ir nevisai plaši vēl zināmas, un šeit stāvoklis ir pagaidām tāds vēl nevisai stabils. Šodien par kultūru faktiski sauc visu to, kas atrodas starp cilvēku un dabu. Ikdienas valodā runājot, kultūra ir viss tas, kas atrodas starp cilvēku un dabu. Pie tām nākas mazliet precizēt, proti starp Dieva dotu kailu cilvēku un dabu. Dieva dotu kailu cilvēku un dabu. Lieta ir tā, ka dažādās kultūrās tiek arī kails cilvēks apgraizīts, tetovēts tagad pēdējā laikā, un arī kails cilvēks tiek kulturoloģiski transformēts, ņemot vērā attiecīgās kultūras tradīcijas. Runājot par to, tātad par to materiālu, kas ir starp cilvēku un dabu, protams, ka tas ir viss, kas ir ap mums, viss tas, ko mēs esam radījuši savā dzīvē, savā pastāvēšanā. Ko tas nozīmē praktiski? Praktiski tas nozīmē, ka mēs šodien pret kultūru izturamies tādā maksimalizētā veidā, abstraktā veidā, protams, ļoti lielā mērā. Mēs kultūrā iekļaujam gan materiālo kultūru tradicionāli, kā mēs izturamies un dalām kultūru, gan garīgo kultūru. Tas jaunais ir šajā sintēzē, materiālās un garīgās kultūras sintēzē. Pie tā cilvēce ir nonākusi pavisam nesenē. Nu, es savā grāmatā par kulturoloģiju, kura faktiski no kultūras teorijas viedokļa ir viena no pirmajām grāmatām Austrumu Eiropā, kurā ir apvienota, ka teikt,
vienkopus visa, kā teikt, kultūras teorija. Savā grāmatā kultūru definēja diezgan tādā smagā veidā, bet, nu, acīm redzot, attiecīgajos terminos diezgan precīzā veidā. Proti, kultūra ir cilvēciskās darbības, uzvedības un komunikācijas superbioloģisko programmu sistēma. Kultūra ir cilvēciskās darbības, uzvedības un komunikācijas superbioloģisko programmu sistēma, kas nodrošina sociālās dzīves pastāvēšanu un pilnveidošanos. Šeit materiāls tiek nedaudz reducēts, protams, no, jo cilvēciskā, kā teikt, viss tas, kas atrodas starp cilvēku un dabu, visa, kā teikt, cilvēku dzīve ir sadalīta trijās daļās – darbība, uzvedība un komunikācija. Darbība, uzvedība un komunikācija. Un šis super, vārds superbioloģiskās programmas apzīmē to, ka tas stāv pāri dabai. Jautājums, protams, nav vienkārši, jo mēs arī kokus apgraizām. Mēs apgraizām ne tikai sevi, bet atsevišķās kultūrās, protams, gan sievietes, gan vīrieši sevi apgraiza, bet mēs apgraizām arī kokus, tā prasti izsakoties, un iejaucamies arī dabas procesos pēdējā, nevis pēdējā laikā, bet faktiski vienmēr. Runājot par šo jauno izpratni, un tā ir, satkārtoja, jauna izpratne, viņa ir nostiprinājusies burtiski aizvadītājos kādos, nu, nepilnos 30-40 gados, sākot no 20. Gadsimta beigām. Šī jaunā izpratne, protams, ka prasa no cilvēkiem diezgan lielu, es teiktu, tā intelektuālo piepūli. Jo skaidrs, ka visu to, kas atrodas starp cilvēku un dabu, mēs varam aptvert tikai savās smadzenēs, mentāli, garīgi aptvert, abstrakti aptvert. Mēs nevaram to ne sataustīt, ne uzskaitīt, ne visu respektēt vajadzības gadījumā. Un tas prasa, kā jau es teicu, noteiktu piepūli, un tāpēc ir pats zināma pretestība pret šo jauno kultūras izpratni. Šī pretestība, protams, nav tāda aktīva, viņa ir tīri intuitīva, tīri stihiska, jo cilvēks, protams, pēc savas dabas negrib pārāk daudz pūlēties, un cilvēks meklē vieglāko ceļu. Šis vieglākais ceļš noteikti arī saklabāsies. Mums noteikti būs arī turpmāk kultūras ministrija, mums būs izglītības ministrija, ekonomikas ministrija. Jo arī turpmāk mēs visu to pasauli, visu kultūru, ja kultūru turpināsim reducēt atsevišķos segmentos. Jo citādi mēs nespējam dzīvot, citādi mēs nespējam ne darboties, ne arī uzvesties, ne arī komunicēties. Taču kopumā tas jaunais ir saistīts ar ne tikai ar pašu kultūras izpratni, bet arī ar to, kā šo jauno izpratni mēs pielietojam dzīvē. Tas ir tas kultūras determinisms, par ko mēs parunāsim mazliet vēlāk. Vēlreiz tātad es gribu atkārtot, ka šī jaunā definīcija, ka kultūra ir viss, kas atrodas starp cilvēku un dabu. Šī jaunā definīcija prasa tātad abstraktu, kā teikt, pieeju, spēju abstrahēties, un šī jaunā definīcija prasa arī holisma izjūtu. Holisms ir veselumā, kā teikt, veselas vienotības izjūtu, prasa no cilvēkiem. Jo faktiski mēs pret kultūru izturamies kā pret tādu ļoti lielu, grandiozu veselu. Runājot par šo jauno definīciju, atsevišķi ir, protams, vēl jāpievēršas atsevišķiem jautājumiem. Nu, viens no šiem jautājumiem ir tāds, vai var saskaitīt, kā saka, tīri materiāli empiriski fiksēt visu kultūru, teiksim, kādai tautai. Atbilde uz šo jautājumu var būt dažāda.
No vienas puses var teikt, ka mēs visu to varam fiksēt, kas atrodas starp cilvēku un dabu. Mēs, piemēram, varam saskaitīt, cik mums ir šīs kompjūtera pēles, šie paklāji un tā tālāk. Materiālo sfēru mēs varam, principā, fiksēt un viņa ir ierobežota, viņa nav bezgalīga. Taču šis bezgalīgums sākās tajā ziņā, kad mēs runājam par garīgām lietām, jo šajā definīcijā tiek iekļautas arī, protams, mūsu idejas, mūsu domas, mūsu hipotēzes, mūsu atziņas, garīgas parādības, kuras, protams, nav iespējams empiriski fiksēt. Un viņu skaits nav zināms un nav nosakāms, un, protams, no veselā saprāta viedokļa ir naivi censties saskaitīt idejas un tā tālāk. Mans draugs Rainis kadreiz apskatīja šo tēmu savā dienas grāmatā, analizēja. Viņam bija tāda doma skaitīt un fiksēt idejas, kuras viņam ir radušās tur dienas laikā, nedēļas laikā un izveidot no tā kādu summu. Protams, ka tā ir tāda visai naiva, ne visai, bet naiva darbība, smieklīga, pat darbība Rainis to, protams, ļoti labi saprata. Taču šeit tas interesantākais ir tas, ka tāda doma var ienākt kādam cilvēkam prātā fiksēt visas savas garīgās parādības, kuru skaits, protams, nav nosakāms un šeit, protams, pat nav iespējams vienoties, kā mēs izturēsimies pret ideju, kāds ir tās apjoms un tā tālāk. Tātad kultūra faktiski šodien ir otra daba, Cilvēks dzīvo dabā, un kultūra faktiski ir otra daba. Tā ir tā pasaule, ja otra daba, kā Gēte kadreiz teica, kas ir kultūra šodien. Tā ir tā jaunā izpratne. Otrs jautājums, kas šeit var rasties, ir par to, vai vispār kāds cilvēks, kāda tauta var pastāvēt bez kultūras. Tādā izpratnē, kādā mēs šodien esam, pie kādas mēs šodien esam nonākuši, proti, kas kultūra ir viss, kas ir saistīts ar cilvēku darbību, uzvedību un komunikāciju, protams, ka tādā nozīmē neviens cilvēks principā pat nevar eksistēt bez kultūras. Neviena tauta un neviens atsevišķs indivīds bez kultūras nevar eksistēt. Ja arī viņš dzīvot uz kaut kādas, teiksim, izolētā veidā, tā varētu būt cita saruna. Taču mēs zinām, ka ir dažādi sižeti šajā ziņā par bērniem, kuri ir uzauguši tur starp dzīvniekiem, vilkiem un tam līdzīgi. Un arī viņos ir kaut kāda noteikta darbība, uzvedība, komunikācija, tikai varbūt tā vairs nav cilvēku darbības formas, uzvedības formas, komunikācijas formas, bet dzīvnieku uzvedības formas, ja citiem vārdiem sakot, dzīvnieku kultūras formas. Tā kā kultūra ir viss, kas atrodas ap mums. Un kultūras jēdzienu šodien nopietnā sarunā lieto visplašākajā nozīmē. Principā varētu teikt, tā tālāk vairs nav kur iet. Tālāk vairs nav kur iet, jo mēs tā izturamies pret kultūru. Tagad mazliet paskatīsimies, kā tas viss ir attīstījies, un kāds bija stāvoklis vēl pavisam nesenī. Kā jau es teicu, šī jaunā pieeja ir nostiprinājusies tikai pēdējā laikā. Pie tam viņa ir nostiprinājusies, es teiktu, tā gan tādā tīri intuitīvā veidā, gan arī apzinātā veidā. Nu, mēs pašlaik, un mana saruna ir, protams, pieder šim apzinātam veidā. Intuitīvais veids ir tas gadījums, kad, piemēram, ekonomists ļoti labi saprot, ka viņam ir jārēķinās arī ar cilvēku, jārēķinās ar kultūru vispār. Tātad ir jārēķinās ar visu to milzīgo neaptveramo materiālu savās ekonomiskajās konstrukcijās. Nu, par to mēs parunāsim plašāk mazliet vēlāk.
Nu, jēdziens kultūrā ir pārņemts no latīņu valodas, kā tas ir labi zināms, un šis latīņu vārds, latīņu vārda izcelsme ir arī labi zināma. Šīs lietas ir plaši aprakstītas speciālajā literatūrā, analizējot latīņu vārdu kultūra etimoloģisko izcelsmi. Un mēs zinām šodien, ka ilgu laiku, varētu teikt tāpat gadu tūkstošiem ilgi, pret šo vārdu izturējās pilnīgi, varētu teikt tā, savādāk nekā pret šo vārdu mēs izturamies šodien. Nu, pirmkārt, šis vārds ilgu laiku asociējās ar dzīvesvietas labiekārtošanu, ar to domājot zemes apstrādāšanu. Nu, mēs arī tagad sakām vēl zemi tur kultivēt un tam līdzīgi arī latviešu valodā. Tas viss ir saistīts ar šo pieeju, ar šo izpratni. Zemes apstrādāšana. Otrkārt ar dievu pielūkšanu, attiecīgās dzīves vietas sārgu, aizstāvju, kā teikt, darbību. Ir arī šis reliģiskais, mitoloģiskais aspekts. Nu, un treškārt kultūras iedzēns ir savā laikā ir ticis saistīts arī ar dievu rūpēm par tiem cilvēkiem, kuri labi izturas pret savu dzīves vietu. Labi izturas pret savu dzīves vietu un labi izturas pret sargiem. Jeb citiem vārdiem sakot, kulturāli uzvedās. Tā šī attieksme arī ilgi ir dominējusi cilvēku priekšstatos par to, kas ir kultūra. Nu, šis vārds, latiņu vārds ir pārgājis, protams, ir citās eiropiešu valodās, gan vācu valodā, gan spāņu valodā, angļu valodā, itāļu valodā, franču valodā, protams, arī latviešu valodā, krievu valodā. Taču, sākot apmēram no 18. gadsimta, no mūsu ēras 18. Gadsimta, sākās šī vārda, tā, ja varētu tā teikt, paralēla lietošanā ar citu vārdu, proti ar vārdu civilizācija. Kultūras vārds sāk konkurēt ar vārdu civilizācija, un šie vārdi sāk apzīmēt vienu un to pašu saturu. Jo vārds civilizācija, civilizācijas iedziens ir saistīts ar to, ko mēs tradicionāli saucam ar attīstības pakāpi, cilvēku attīstības pakāpi. Jo mēs arī tagad ļoti bieži ikdienā, un ne tikai ikdienā, bet arī publicistikā, pat zinātniskā literatūrā, var sacīt, ka teiksim, tas un tas ir civilizēts vai necivilizēts, tāda un tāda tauta ir civilizēta tauta, tāda un tāda tauta nav civilizēta tauta, ir barbaru tauta, piemēram, un tam līdzīgi. 18. Gadsimtā šie vārdi sāk funkcionēt paralēli. Civilizācija un kultūra sāk asociēties ar principā ar vienu un to pašu. Nu, šajā ziņā Eiropas vēsture interesanti ir interesants ir šo vārdu liktenis vācu kultūrā un franču kultūrā. Nu, šīs abas kultūras, šīs abas tautas vienu otru nevisai mīl, ir ļoti labi zināms, kā vēsturiski, kā viņas nevisai mīl, protams, tas ir tā maigi izsakoties. Un tā mīlestība izpaudās pat tajā ziņā, ka varēja viena vai otra tauta ignorēt kādus vārdus, kas ir pretējai tautai tur iecienīti. Teiksim, šajā gadījumā franči galvenokārt cienīja vārdu civilizācija. Vācieši cienīja vārdu kultūru un nelietoja vārdu civilizācija, tāpēc, ka franči lieto šo vārdu civilizācija. Nu, tāds sižets šo jēdzienu kultūra un civilizācija vēsturē ir sastopams. Nu, tagad, protams, tas ir pārvarēts un ir savādāk pieejai. Bet bija diezgan ilgs laiks, kad šie vārdi, ka teikt, no vienas puses tika lietoti paraleli, no otras puses starp viņiem pastāvēja zināmas pretrunas. Nu, atsevišķi sižets ir par vārda kultūra lietošana daudzskaitļa.
Nu, šodien varbūt tas izklausās jocīgi un neticami pat var iespējams, bet vārdu kultūra daudzskaitlī sāka lietot tikai mums Latvijā šeit labi pazīstamā Johanna Herdera laikā. Johans Herders ir faktiski kopā ar Humboldtu, vācu slaveno zinātnieku, pedagogu un vēl arī angļu zinātnieku Forsteru, ir pirmie, kuri vārdu kultūra sāka lietot daudzskaitli. Lietot daudzskaitli, raksturojot Eiropas kultūras. Tātad atziņa par to, ka katrai tautai, katrai zemei ir sava kultūra un ka faktiski ir daudzas kultūras, ir radusies eiropiešu apziņā un nostiprinājusies pavisam nesen. Nu un šeit ir Latvijas loma liela. Herders, kā mēs zinām, ir šeit dzīvojis un tā tālāk, mēs viņu uzskatām par savu cilvēku un šo materiālu arī var izmantot tajā projektā, par kuru es runāju, ja man dotu Latvijas valsts zaudētos miljonus starptautiskajās tiesas prāvās. Jo tas šodien, protams, ir ļoti labi zināms, kā Herdera loma kultūras jēdzienā vēsturē ir ļoti, ļoti, ļoti liela, jo Herdera pamata darbs, lielais pētījums par Eiropas kultūrām ir joprojām jālasa, un to lasa augstskolās gan Rietumos, gan arī pie mums austrum Eiropā. Herders pret kultūru izturējās, varētu teikt tā, diezgan mūsdienīgi, pat faktiski ļoti mūsdienīgi, jo viņš kultūru definēja kā cilvēka gara radošo darbību. Kā cilvēka gara radošo darbību, kas palīdz piemēroties dzīvei dotajā vidē. Tātad gara darbība, kas palīdz piemēroties dzīvei dotajā vidē. Protams, ka tā tas arī ir, tikai kas šeit ir kāda, varētu teikt tā, ja mēs gribētu teikt, nepilnība šajā definīcijā. Definīcijā nepilnība ir tā, ka šeit tiek akcentēta, ka teikt tā, idejiskā puse, intelektuālā puse, tās idejas, kuras mans draugs Rainis gribēja saskaitīt. Šeit ir ignorēta materiālā puse, teiksim, šis gatavais jau pulkstenis, kas man šeit ir priekšā, materiālā pusē, kas arī ietilps kultūrai. Šeit primārais, un varētu teikt, ne tikai primārais, bet galvenais ir, protams, garīgais moments. Tas ir samērā vienpusīgi. Jo šodien tas jaunais ir tas, ka mēs iesaistām arī kultūrā noteiktus materiālās dabas rezultātus. Noteiktus materiālās dabas rezultātus. Kultūras iedzienā izpratnē ļoti lielu ieguldījumu deva, protams, angļu slavenais antropologs, etnologs, etnogrāfs Edvards Taylors. Viņa fundamentālais darbs, pirmatnējā kultūra, iznāca 1871. Gadā, un tas bija darbs, kas atstāja milzīgu ietekmi uz eiropiešu inteliģences izpratni un zināšanām vispār par kultūru. Tas darbs pievērsa ļoti lielu uzmanību tieši pašai kultūras parādībai, tam, kas ir kultūra, ko var uzskatīt par kultūru. Nu, šo darbu bija lasījis un uz viņu atsaucās arī Rainis savās piezīmēs. Lieta ir tā, ka Taylors kultūras un civilizācijas jēdzienu lietoja sinonīmiski. Šeit saglabājās tā tradīcija vēl, par kuru mēs jau tikko runājām. Viņuprāt, civilizācija un kultūra ir viens un tas pats. Nu, viņš gāja tālāk nekā Herders, jo viņš visu šo kultūras un civilizācijas materiālu, jeb bagātību, sadalīja divās lielās daļās. Viņš norobežoja garīgo un materiālo kultūru. Ļoti skaidri un gaiši norobežoja garīgo kultūru un materiālo kultūru. Tā īsti nav saprotams, vai viņš, kā teikt, arī materiālo kultūru uzskatīja par kultūru.
Tas tā īsti viņa darbos nav saprotams. Šeit svarīgākais ir tas, kā viņš vārdu kultūra uzdrošinājās piemērot materiālai sfērai, kas arī bija jau zināms sasniegums, jo ilgu laiku, un arī tagad, protams, šī tradīcija saglabājās lielā mērā un noteikti arī saglabāsies turpmāk, ka vārds kultūra asociējas tikai ar garīgām lietām. Nevis ar materiālām lietām. Un šodien, teiksim, kad es studentiem arī jautāju, vai mans pulkstenis un mans telefons ietilps kultūrā, daudzi baidās atbildēt, jo viņu bailes ir saistītas tieši ar šo arhetipisko priekšstatu, kā ir tikai garīgas lietas. Ja es jautāju, vai dziesma un dzēja ietilps kultūrā, tad neviens nešaubās. Bet ja es jautāju par pilspalvu, brillēm, pulksteni, tad ļoti daudzi klusē un baidās sniegt atbildē. Taylors savā definīcijā, protams, kultūru raksturo, un viņš faktiski kultūru raksturo, kā pamatā viņš akcentē garīgās lietas. Viņš runā, ka kultūrā ir viss tas, kas ir saistīts ar zināšanām, ticējumiem, mākslu, tikumību, likumiem, paražām un cilvēka citām spējām un ieradumiem. Tātad pamatā viņš pie kultūras pieskaitīja tikai visu to garīgo materiālu, kas ir, protams, saistīts ar cilvēka darbību, uzvedību un komunikāciju. Šeit netiek kultūra novesta līdz materiāliem, kā tiek gataviem produktiem. Jo saprotams, ka kultūra ir milzīga ietekme arī ar savu gatavo produkciju. Mēs, teiksim, to ļoti labi zinām, un tie, kuri pārdzīvoja šo kultūras šoku pirms 20 gadiem, kad mūsu dzīvē ienāca rietumu priekšmeti, rietumu izstrādājumi, masu produkcijas priekšmeti, viņi ienāca, protams, nevis ar savu garīgumu un ar visām tām idejām, bet viņi ienāca tīri ar savu ārējo empirisko ietekmi. Ar savu ārējo impērisko iespaidu, kam arī ir noteikti ļoti liela psiholoģiskā slodze, un tas noteikti ir jāņem vērā. Nu, jāsaka tā, ka ar Eduarda Taylora darbību, kuru lasīja vēl joprojām 20. Gadsimta sākumā, un šodien arī lasa šo darbu kā tādu jau klasisku paraugu noteiktā attīstības etapā, Taylora priekšstati par kultūru lielā mērā dominēja vēl līdz pat 20. Gadsimta vidu un 20. Gadsimta beigām, un principā nekas liels šeit nemainījās. Zināmas izmaiņas sākās 20. Gadsimta vidu. 20. Gadsimta vidu. Šīs izmaiņas iezīmējās galvenokārt ar amerikāņu antropologa Leslija Vaita darbību un pieeju. Diemžēl šis zinātnieks ļoti agri mira, taču viņa pieeja un viņa intereses par kultūru bija ļoti, ļoti lielas. Viņam neizdevās realizēt visas savas idejas Amerikā, Amerikas mācību iestādēs, Amerikas intelektuālajā pasaulē vispār, jo Amerikā, kā mēs zinām, joprojām interese par kultūru, kulturoloģija ir ļoti krasi atšķiras no tās intereses, kas šeit ir Austrumeiropā īpaši un arī Rietum Eiropā. Jo Amerikā dominē, protams, antropoloģija, dominē un kultūra un attieksme pret kultūru, kulturoloģija ir pilnīgi savādāka. Viņiem kultūra un atsociējas ar to, kas mums ir etnogrāfija, kas mums ir folklora, kas mums ir kaut kādi elementāri priekšstati par mitoloģiju, tautas parašam un tamlīdzīgi. Viņi kultūras jēdzienu traktē pavisam savādāk. Nu, man ir bijusi iespēja šajā ziņā visu šīs atšķirības izjust uz saviem pleciem, tiekoties ar tīriem amerikāņiem, viņu zinātniekiem, kad šie cilvēki vispār pat negrib saprast vai nespēj saprast, kas tas ir kultūrā. Man ir bijis, kā teikt, gods, pat ir bijuši priekšlikumi, lai sagatavotu angļu valodā priekš Amerikas lasītājiem materiālus, diemžēl es to neesmu tā izpildījis, bet ir
palaimi ir arī tagad ir citi cilvēki šeit no Austruma Eiropas, kuri gatavo priekš amerikāņiem angļu valodā materiālus elementāri skaidrojot, kas ir kultūra un kas ir kulturoloģija. Leslijs Vaits ir pār, kā teikt, balstījās uz mūsu pieredzi, uz Austruma Eiropas un Rietumu, uz eiropiešu pieredzi vispār. Jo viņš kultūras iedzienu traktēja principā ļoti plaši traktēja. 1959. Gadā viņš izdeva lielu grāmatu angļu valodā par, par kultūru, par kultūras teoriju, un viņš šo iedzienu kultūras, kultūru traktēja iekļaujot gan materiālo pusi, gan arī garīgo pusi. Nu, diemžēl viņa pieeja ir ļoti plaši atspoguļojies arī Tailora aizsāktā tradīcija, kā ar, ar kultūru saista tikai idejas un, un kā teikt, visus tos priekšlikumus, visu to garīgo pusi. Un Leslija Vaita kultūras definīcijā ir, ir zināmi, zināmi trūkumi ar, ar, ar to līmeni, ko esam mēs pašlaik sasnieguši. Nu, tā Leslijs Vaits pievērsa, piemēram, ļoti lielu uzmanību simboliskajiem momentiem, dažādiem arī ticējumiem, jūtām, attieksmei. Tas, tas arī ļoti, ļoti plaši ietilpst viņa, viņa pieeja. Taču Leslijs Vaits deva ļoti lielu ieguldījumu tajā ziņā, ka viņš sāka runāt par jaunas zinātnes nepieciešamību, par kulturoloģijas, kulturoloģijas nepieciešamību. Nu, šodien kulturoloģija ir jauna zinātne. Tā ir zinātne, kurā attīstās ļoti plaši Austrum Eiropā. Tā ir zinātne, par kuru jau ir diezgan stabila interese arī Amerikā, Rietumu Eiropā. Tā ir zinātne, kura ir veltīta tieši kultūras pētniecībai. Tā ir jauna zinātne, kas pamatā balstās uz daudzu zinātņu pieeju. Nu, kas ir pats, pats svarīgākais, interesantākais? Interesantākais un pats svarīgākais, manuprāt, ir tas no mūsu, no latviešu viedokļa, no Latvijas viedokļa, ka, ka šo vārdu un šīs zinātnes nosaukumu pirmais pasaulē lietoja Rīgā dzimušais Nobelprēmijas laureāts ķīmijā Vilhelms Ostvalds. Tas ir šodien jau apstiprināts fakts, pierādīts fakts. Ar to neviens nestrīdās ar šo pierādījumu un varētu teikt tā, varbūt, ka vienīgi latvieši šodien nezina, ka vārdu kulturoloģija ir radījis, izdomājis, ieteicis un pēc tam viņš tiek pārņems. Rīgā dzimušais vācu izcelsmes ķīmiķis, slavenais mūsu Baltijā vienīgais Nobels prēmijas laureāts Vilhelms Ostvalds. Viņš to izdarīja gadsimta sākumā, 20. Gadsimta sākumā, 1915. Gadā. Kādā no saviem rakstiem, viņš runāja par to, ka ir nepieciešama jauna zinātne. Nepieciešama ir jauna zinātne par kultūru, kurā tiktu kultūra analizēta no visdažādākajiem aspektiem. Tīri intuitīva. Tīri intuitīva, tas ir laiks, kad šī intuīcija, šī intuitīvā izjūta par tādas zinātnes nepieciešamību dominēja pasaulē, ir materiāli, kas liecina, ka līdzīgā izjūta, intuitīva izjūta par jaunas pieejas nepieciešamību, par nepieciešamību uz cilvēku dzīvi, darbību, uzvedību, komunikāciju, paskatīties savādāk, bija arī citiem cilvēkiem, piemēram, krievu slavenajām dzejniekam, Andrejam Belijam bija līdzīga pieeja. Šo pieeju netiešā veidā bez attiecīgiem terminiem var sastapt arī citu tā laika domātāju darbībā. Respektīvi tajā laikā 20. Gadsimta sākumā līdz Pirmam pasaules karam šī doma par
to, ka kultūra nav tikai tas, ko mēs saucam rupji dziedāšana, dejošana, literatūra, māksla, ticējumi, morāls, normas, parašas, ka kultūra ir kaut kas plašāks un ka šis plašākais materiāls ir ļoti, ļoti būtisks un tas ir jārespektē cilvēku dzīves izpratnē, attieksmē, darbībā, dažādos risinājumos, gan ekonomikā, gan citās dzīves jomās, tīri praktiskās, materiālās dzīves jomās. Šī izpratne tajā laikā bija ļoti plaši sastopama. Nu, kā mēs redzam, jau arī ar tādiem jau konkrētiem formulējumiem. Vilhelms Osvalds izsakās jau konkrēti, viņš lieto vācu valodā, protams, šo vārdu, ka ir nepieciešama jauna zinātne kulturoloģija. Šajā ziņā galvenais nopelns ir Leslijam Vaitam, jo Leslijs Vaits pirmais pievērsa uzmanību. Viņš bija tas cilvēks, kas izlasīja Osvaldā darbus, viņš acīm redzot prata vācu valodu. Par Leslija Vaitu šajā ziņā ir maz informācijas, diemžēl, jo, kā jūs teicu, viņš ļoti jauns mīra. Un viņš acīm redzot prata vācu valodu, un viņš lasīja tās publikācijas, kurās Osvalds izsacījās par šīm lietām, jo tās publikācijas bija vairākas. Vilhelms Osvalds bija noteikti ļoti interesants cilvēks. Šeit par viņu atsevišķi varētu, protams, runāt ļoti, ļoti ilgi. Latvijā šis materiāls ir zināms, bet, diemžēl, tikai kā par ķīmiķi, protams. Latvijā ir publikācijas par viņa nopelniem ķīmijā, tas ir pats par sevi saprotams, jo Nobela prēmiju viņš saņēma 1909. Gadā. Latvijā mazāk zina par citām Vilhelma Osvalda kaislībām, jo viņš pievērsās ļoti daudz arī filosofijai. Viņš centās radīt pilnīgi jaunus filosofiskos virzienus. Viņš centās radīt mākslīgu valodu. Viņu uzskata par esperanto valodas vienu no pirmajiem, kā teikt, tādiem aizsācējiem. Nu, viņš, kā teikt, skatījās uz pasauli ļoti, ļoti, ļoti plaši, daudzpusīgi lūkojās uz pasauli. Un viņa publikācijas bija faktiski ļoti šauros žurnālos Vācijā. Ļoti šauros žurnālos, kuri varēja kulturologa Leslija Vaita redzeslokā nemaz nenonākt. Bet, paldies Dievam, šīs publikācijas kaut kādā veidā ir nonākušas viņa redzes lokā, un Leslijs Vaits saprata, ka tas, ko raksta Vilhelms Osvalds, atbilst viņa interesē. Un Leslijs Vaits sāka propagandēt šo ideju, ka ir jārada jauna zinātne kulturoloģija par kultūru. Un viņš to pirmo reizi izdarīja savā grāmatā, kura iznāca 1949. Gadā. Tā bija faktiski pirmā viņa grāmata, 59. Gadā tā bija jau otra grāmata, un pie tam viņš arī tūlīt drīz vien arī mīra. 49. Gadā viņš jau runā par kulturoloģijas radīšanu. Nu, un paldies Dievam, Leslijs Vaits neslēpa to, ka šo vārdu ir izdomājis Vilhelms Osvalds. Tie, kas ir lasījuši nopietni un uzmanīgi Leslija Vaita darbus, arī šodien raksta un atgādina un nav aizmirsuši to un norāda uz to, ka šo vārdu ir radījis mūsu Rīgā dzīvušais cilvēks Osvalds. Nu, diemžēl, internetā, Wikipēdijā, es paskatījos speciāli attiecīgo materiālu, Wikipēdijā Vilhelms Osvalds netiek minēts, rakstos par kulturoloģiju ne angļu valodā, ne krievu valodā. Tas, protams, nav pareizi un to vajadzētu varbūt kādam izlabot. Taču, kā jau es minēju, nekādas diskusijas par šo lietu, par šī vārda izcelsmi vairs nenotiek un noteikti arī
nenotiks. Nu, protams, nevar zināt, ņemot vairāk to, ka tajā laikā intelektuālā atmosfēra bija piesātināta ar tādiem meklējumiem, tādas jaunas sintētiskas zinātnes meklējumiem. Varbūt, ka pēc kāda laika radīsies otrs Leslijs Vaits, kurš atradīs varbūt franču, varbūt spāņu, varbūt somu vai kādas citas tautas arhīvos, bibliotēkās kādus materiālus, visticamāk, protams, kā arhīvos, kādus materiālus par to, ka cilvēki, ka vēl kāds cilvēks ir runājis par kulturoloģijas nepieciešamību. Nu, Leslijs Vaits centās šo ideju par šīs jaunās zinātnes radīšanu un attīstīšanu ieviest Amerikas augstskolās. Šeit viņš cieta neveiksmi, es jau par to minēju, un tas viss palika, diemžēl, tādu ieceru līmenī. Paldies Dievam, tas tagad ir zināms, un mēs tagad par to runājam, par to raksta un runā visi tie, kuri cenšas analizēt kulturoloģijas ģenēzi, bet tas, diemžēl, ir arī viss, jo Amerika šodien paliek pie savas antropoloģijas, kā mēs sakām. Pie savas antropoloģijas. Antropoloģija viņiem ir tāda etnogrāfijas folkloristikas sintēze, summai. Nu, Amerikā un arī Rietumu Eiropā ir vēl kultūras studijas, tā saucamās, kas principā arī daudz lielā mērā neatšķiras no tā, ko mēs saucam par etnogrāfiskām un folkloristiskām studijām. Runājot par kulturoloģijas tālāko likteni pēc Leslija Vaita, protams, pirmajā vietā izvirzas Austrum Eiropa. Un radikāls pavērsiens sākās pēc PSRS, jeb sociālisma sistēmas sabrukuma. Un šeit izveidojās tā, ka Padomju Savienībā, bijušajās Padomju Republikās radās jauns priekšmets kulturoloģija un ir tā teikt, skaidrs zināms, ka šis jaunais priekšmets nereti tika radīts to slaveno priekšmetu vietā, kurus mēs saucam par zinātnisko komunismu un tam līdzīgi. Un ka šeit ir zināma tāda manipulācija, zināma cilvēku pārorientēšanās, kad šo priekšmetu radīja no jauna, lietojot šo vārdu, nosaucot viņu par kulturoloģiju, un šis, kā teikt, priekšmets, šo priekšmetu pasniedza nereti bijušie marksisma ļeninisma speciālisti. Diemžēl. Taču, no otras puses, protams, kā ir jāņem, noteikti jāsaka tas, ka Padomu Savienībā jau tūlītās 90. Gadu sākumā bija grupa cilvēku, kuri spēja sagatavot ļoti augstā līmenī, visaugstākajā līmenī, jaunus darbus un apkopot visu to kulturoloģisko materiālu gan enciklopēdijās, gan arī mācību grāmatās. Nu, pirmās mācību grāmatas, man gandrīz visas, ir bijušas un daudzas vēl joprojām ir mājas, es visu, kā teikt, visas viņas esmu izpētījis, lasījis, no viņām esmu daudz mācījies, protams. Pirmās grāmatas, protams, nākas diezgan kritiski vērtēt, kā jau es minēju, līdz apmēram 2003. Gadam kultūras teorijai bija veltīta diezgan tāda haotiska viela un nepārskatāma, nesistematizēta viela. Mācību grāmatās stāvoklis uzlabojās tikai 90. Gadu beigās un īpaši 20. Tagad 10. Gados, kad Pēterburgā iznāca fundamentāls, manuprāt, darbs par kulturoloģijā, kas ir paredzēts kā tāds mācību līdzeklis augstskolām un kurā kultūras teorijas jautājumi, kultūras vēstures jautājumi ir apskatīti ļoti, ļoti augstā līmenī. Taču noteikti runājot par kulturoloģiju, par kulturoloģijas ģenēzi, ir noteikti jāmin tā darbība, kas risinājās jau pirms sociālisma sistēmas PSRS sabrukuma.
Un šajā ziņā atkal nākas minēt, protams, Latviju. Latviju, jo Rēzekne kopš 1981. gada reizi divos gados sapulcējās pasaules izcilākie humanitāro zinātņu speciālisti. Tie ir, kā teikt, cilvēki, kurus šodien lasa visa pasaule, visas pasaules literatūras zinātnieki, ne tikai literatūras zinātnieki, viņus lasa kulturologi, viņus lasa antropologi, viņus lasa etnologi, lingvisti un tā tālāk un tam līdzīgi. Runa ir, protams, par tādu slavenu parādību kā Tiņānovu lasīju Rēzeknē, kuri notiek Rēzeknē, jo viņi notiek joprojām. Ir, protams, notikusi paaudžu maiņa un varētu teikt tā nelabvēlīgi, jo visa tā paaudze, kura jau 80. Gados attīstīja faktiski kulturoloģiskās idejas un visu, uz visu, kā teikt, materiālu skatījās no kulturoloģijas viedokļa faktiski, kaut gan viņi nelietoja šo vārdu vēl atklāti, bet viņi uz visu raudzījās faktiski no kultūras prizmas viedokļa, literatūru, vēsturi, valodu analizēja tādā kultūras kontekstā, visas kultūras kontekstā, ļoti tādā plašā mērogā. Šie cilvēki ir miruši jau, un viņi no mums ir aizgājuši. Es šeit domāju, protams, 93. Gadā mirušo Jūriju Lotmanu, Pjatigorsku domāju, Toporovu, kuri ir ļoti cieši saistīti ar Rēzeknē notikušajiem Tiņānovu lasījumiem, un kuri ir devuši milzīgu ieguldījumu kulturoloģijas metodoloģiskajā, vispār zinātniskajā attīstībā. Īpaši, protams, nākas minēt Jūriju Lotmanu, kurš jau sākot jau no 80. Gadiem, jo faktiski visus savus darbus principā veltīja, kā viņi toreiz uzdrīkstējās teikt, kultūras semiotika. Visi viņa darbi, principā, ir balstās uz literatūras materiālu, tā ir literatūras materiāla analīze. Taču pamatā šī analīze notiek ļoti plašā kontekstā un visas kultūras kontekstā. Turklāt, pat teorētiski analizējot noteiktas kulturoloģiskās parādības, kultūras dažādas likumsakarības, dažādas tendences. Pēdējā grāmata, Lotmana grāmata, saucās Kultūra un sprādziens. Šī grāmata ir uzrakstīta Iļas Prigožina darba ietekmē. Tas ir nelīnijiskā dinamika, vadāmais haus, viss tas, kas ir saistīts ar vadāmo nekriticismu, ar šo jauno paradigmu, kuru nomainīja Ņūtona paradigmu. Šī pēdējo grāmatu viņš uzrakstīja, un šo grāmatu var uzskatīt ļoti lielā mērā, un tas arī tā tiek darīts, tiek uzskatīts par ļoti lielu ieguldījumu kulturoloģijas attīstībā. Tiņānovs Lotmans piedalījās daudzos Tiņānovu lasījumos, un viņam Latvijā ir skolēni, sekotāji, ir arī latviešu cilvēki, kuri ir studējuši Tartu universitātē. Ar šo grupu, tā saucamo, kā es saku, Tiņānoviešu grupu, ar šo grupu ir saistīti arī citi cilvēki. Lotmans attīstīja visus šīs lietas arī Tartu universitātē. Protams, runāja par slaveno Tartu Maskavas semiotisko skolu, kas ir tiek uzskatīta par vienu no slavenākajām humanitārajās zinātnes slavenākajām skolām vispār pasaulē. Tas ir tas materiāls, uz ko šodien balstās rietumu zinātne, rietumu universitātes. Tie ir darbi, kurus lasa gan Lotmanu, gan Ivanovu, gan Toporovu, Pjatigorsku un tā tālāk. Tā kā Austrumeiropas ieguldījums, un tajā skaitā Latvijas ieguldījums, tādā veidā, kādā es minēju, Tartu ieguldījums kulturoloģijas attīstībā, šodien jau ir labi zināma lietai.
Kas vēl ir noteikti pieminams, runājot par kultūroloģijas attīstību kopumā? Nu, kultūroloģiskās idejas attīstīja ne tikai Tartu Maskavas semiotikas skola, ne tikai par to tika runāts Tiņāno lasījumos, par to tika runāts slavenajos Tartu universitātes semiotikas krājumos. Šis idejas virmoja tā laika humanitārajās zinātnes, sociālajās zinātnes. Un pat bija arī tā, ka pieslējās šīm idejām pat fiziķi, ķīmiķi, kibernētiķi. Šīs idejas virmoja tajā laikā 20. Gadsimta 80. 90. Gados ļoti, ļoti plaši. Nu, es ievadu savai grāmatai, tā arī nosaucu kultūroloģija mūsdienu intelektuālā tendencija. Es šeit minu arī citus materiālus, citas parādības, citus cilvēkus, kuri ir devuši ļoti lielu ieguldījumu kultūroloģisko ideju attīstībā. Nu, ļoti lielu devumu sniedza savā laikā arī mirušais Vladimirs Biblers, kurš arī, kā es teiktu, intuitīvi pievērsās šai lietai un attīstīja kultūras dialoga koncepciju, organizējot savās mājās, savā dzīvoklī, seminārus, kurus apmeklēja tā laika Maskavas, nu, kā tā, intelektuālais zieds, izdeva grāmatas, publicēja rakstus. Viņa kultūroloģisko interešu centrā ir šis koncepcija par kultūru dialogu. Taču viņa darbos var atrast arī ļoti plašus skaidrojumus, kas ir kultūra šajā plašajā, jaunajā nozīmē. Proti, ka kultūra ir viss tas, kas atrodas starp cilvēku un dabu. Visas šīs jaunās idejas, visus šos jauno noskaņojumu ļoti labi un pamatīgi rezumēja savā grāmatā Leonīds Joņins, grāmatā, kuras veltīta ir kultūras socioloģijai. Kultūras socioloģija arī ir pilnīgi jauns tāds pavērsiens socioloģijā, jo socioloģija daudz ilgu laiku pamatā pievērsās tīri, kā saka, sociālām parādībām, šķirām attiecībām starp šķirām, sociālajiem tīkliem sabiedrībā. Joņina grāmata par kultūras socioloģiju, kura pirmo reizi iznāca 1996. Gadā, arī ir milzīgs ieguldījums kultūroloģisko ideju ģenēzē. Nu, vēl pamatīgāks ieguldījums ir viņa šīs grāmatas trešais izdevums 2000. Gadā, kur viņš jau ļoti speciāli un it kā papildinot ar visu to jauno, raksta par to, ka šī jaunā pieeja prasa to abstrakto pieeju izturēties pret kultūru. Ja mēs kultūru traktējam tādā maksimālā veidā, tad, protams, tas prasa no cilvēkiem milzīgu piepūli, spēju, kā teikt, abstrakti izturēties pret šo kultūru. Nu, Joņinā trešais izdevums 2000. Gadā iznākošais izdevums ir interesants arī tajā ziņā, ka viņš savai grāmatai pievienojas apakšvirsrakstu ceļš uz jauno tūkstošgadu. Šeit tiek skaidri gaiši norādīts par to, ka šī jaunā attieksme pret kultūru dominēs 21. Gadsimtā un vispār nākamajā tūkstošgadē. Un tā nav tikai nodevā tam slavenajam gadam, apaļajam 2000. Gadam, kad iznāca šī grāmata. Un tā nav arī nodeva kaut kādiem tur grāmatnieciski ideoloģiskiem apsvērumiem, kuri, protams, ir bijuši sastopami, kad grāmatas nosauc un grāmatai atrod naudu un iespēju grāmatu iekļaut izdevniecības plānā, ja viņu sasaista ar kaut kādiem tur, nu, ārējiem grandioziem notikumiem, partijas kongresu kaut kādu vai kaut ko citu. Joņins ļoti labi ir sapratis, kas notiek pasaulē, un viņš ļoti, ļoti pamatīgi ir visu to fiksējis savā jaunajā izdevumā.
Nu, par rietumu culture studies es daudz negribu runāt. Par šīm lietām ir zināma informācija arī Latvijā, un šīs lietas Latvijā arī cenšas pārņemt tādā amerikāniskā, rietumnieciskā veidā. Es par to negribu runāt, tāpēc, ka tā, ka es to uztveru kā tādu zināmu modes nodevu, modīgu parādību, jo šo kultūras studiju mantojums, kopējais mantojums uz kulturoloģisko ideju, vispār kopējo kompleksu, nav atstājis, diemžēl, pagaidām nekādu lielu ieguldījumu. Jūs redzat, ka šeit ir minēti vēl vairāki uzvārdi. Ļoti, ļoti liela nozīme, protams, bija Fukujamas rakstam, Francisa Fukujamas rakstam, kurš tika publicēts 1997. gadā. Un šis raksts ir ļoti nozīmīgs tajā ziņā, ka šajā rakstā parādās amerikāņu jaunā izpratne un jaunā attieksme pret kultūru. Proti amerikāņu politika, politoloģija un, varētu teikt, tā amerikāņu zinātne, humanitārā zinātne, sociālā zinātne, jau principā saprot kultūras lomu šajā jaunajā pieejā pret kultūru. Jo runa ir par to, ka pret kultūru amerikāņi izturas, nu, kā saka, pragmatiski. Viņi respektē, tiekoties ar kaut kādām parādībām, sakarā ar kaut kādiem saviem konkrētiem politiskiem vai ekonomiskiem vai ģeopolitiskiem uzdevumiem, viņi parasti respektē tikai atsevišķus parametrus. Iedzīvotāju skaitu varbūt respektē kaut ko vēl, kaut kādu materiālo stāvokli. Proti, nav universāla pieeja, kā teikt, nav šī holistiskā pieeja pret kultūru. Un interesanti ir tas, ka Fukujama šajā darbā, un tas darbs saucās arī ļoti zīmīgi, kultūras vadošā loma, viņš saucās. Un viņš tika publicēts, es jau minēju gadu, tika publicēts amerikāņu presē, speciālajā žurnālā, demokrātijai veltītā žurnālā, un šis darbs atstāja ļoti lielu ietekmi arī uz amerikāņu intelektuālo dzīvi kopumā. Kas ir interesanti šajā rakstā? Ka Fukujama apskata vairākus līmeņus, viņš apskata visu, kā teikt, cilvēku dzīvi, visu to materiālu, ar kuru nākas darboties valstsvīriem, diplomātiem, politiķiem, ekonomistiem, biznesmeņiem, militāristiem. Viņš visu to materiālu, ar kuru nākas viņiem sastapties, viņš sadala vairākos līmeņos. Viņš izveido četrus līmeņus – ideoloģija, institūti, pilsoniskā sabiedrība, un ceturtais līmenis ir kultūra. Protams, ka šeit saglabājās vecais dalījums. Kultūra ir nošķirta no valsts institūtiem, no ideoloģijas. Saskaņā ar šo jauno pieeju, protams, ka ideoloģija arī ietilps kultūrā. Un nav nekas tāds, kas stāv ir kā atsevišķi, protams. Taču interesanti ir tas, ka šajā ceturtajā līmenī viņš faktiski vai nu tiešā vairāk vai mazāk netiešā veidā visu to apvieno holistiski, kā teikt, tajā jaunajā izpratnē. Viņš raksta, ka tas ir visdziļākais līmenis. Un ka tas ir līmenis, kurā ietilpst ģimenes struktūra, reliģija, morālās vērtības, etniskā apziņa, partikulārās vēsturiskās tradīcijas, pilsoniskums. Un šeit viņš runā, ka šis līmenis mainās ļoti lēni mainās, un ka šo līmeni politiķiem ietekmēt amerikāņu ģeopolitiķiem, jo mēs zinām, amerikāņi jau tajā laikā visus gribēja demokratizēt un visus pievērst tirgus ekonomikai, viņš skaidri un gaiši norāda, ka šajā līmenī ir visgrūtāk gaidīt ātras pārmaiņas no tās svešās kultūras, jo šis līmenis vislēnāk mainās, un šo līmeni ir visgrūtāk ietekmēt citiem cilvēkiem un citām valstīm.
Nu, diemžēl Fukujamas attieksmē amerikāņu sabiedrībā vēl nesasniedz visaugstāko līmeni. Visaugstāko līmeni, manuprāt, sasniedz tā darbība, kuru veica nelaiķis Samuels Huntingtons, bet visvairāk, protams, amerikāņu zinātnieks Harrisons, par ko mēs runāsim mazliet vēlāk. Viņu pieeja jau ir, kā teikt, identiska mūsu pieejai, šeit austrumeiropiešu pieejai, kad kultūrā iekļauj visu to, kas atrodas starp cilvēku un dabu. Runājot par kulturoloģijas ģenēzi, es gribu pieminēt to, kāds atkal ir Latvijas ieguldījums. Un šajā ziņā mēs, protams, varam lepoties. Jo Latvijā, lielā mērā izmantojot šo grāmatu, tagad ir radīta arī šī grāmata, un Latvijā ir vidējā izglītībā ir jauns priekšmets – kulturoloģija. Jau no šī mācību gada vidējā izglītībā visi bērni vidusskolās mācās kulturoloģiju. Līdz šim bija kultūras vēsture, pasaules kultūras vēsture. Taču, pateicoties izglītības ministrijas darbiniecei Spodrai Austrumai, kurā, kā es teiktu, intuitīvi saprata šo jauno pieeju kulturoloģijas loma, pateicoties viņas darbībai, viņa ir bija un ir kultūras vēstures un filozofijas priekšmetu kurators, vidējā izglītības līmenī kurators izglītības ministrijā, pateicoties viņai, mēs faktiski esam aizsteigušies visiem priekšā, jo ne viņa var nosaukt, un es arī neesmu dzirdējis, ka kādā citā valstī vidējās izglītības līmenī būs šis skaistais un noteikti vajadzīgais priekšmets kulturoloģija. Kuras programmas izstrādē un vispār koncepcijas programmas izstrādē man bija gods piedalīties vairākus gadus. Viss tas notika, protams, diezgan raibi virzījās, jo šeit bija pretestība un neizpratne un nevēlēšanās kaut ko darīt no jauna. Taču kopumā mēs uzvarējām un tagad ir šis priekšmets kulturoloģija. Vidējā izglītības līmenī. Kā jūs teicu, citās valstīs, acimredzot, stāvoklis ir savādāks. Nu, kulturoloģijas priekšmets augstākās izglītības līmenī jau labu laiku ir Krievijā. Krievijā jau no 1995. gada ir kulturoloģijas priekšmets, un šeit viss tas ir notiek jau oficiāli. Piedodiet, no 92. gada viņi jau studē, 95. gadā tur tika visi jau zinātnisko darbinieku klasifikācijā, tika jau noteikti precizēta kultūras teorija, vēsturiskā kulturoloģija un tam līdzīgi. Krievijā var aizstāvēt doktora grādus, bakalaura grādus kulturoloģijā, un Krievijā faktiski pasaulē bija pirmā un joprojām, acim redzot, ir vienīgā valsts, kuras visiem studentiem visās programmās 100% ir jāstudē kulturoloģijas priekšmets veselu gadu. Iespējams, kā pēdējā laikā šis, ņemot vērā viņu reformas un tieksmi reformēties, iespējams, ka šī oficiālā pieeja ir izmainījusies. Atklāti sakot, es neesmu pēdējā laikā centies pasekot līdzi. Bet vēl nesen šis priekšmets kulturoloģija tika iekļauts to 11 priekšmetu blokā, kas viņiem bija obligāti. 10 priekšmeti plus fizkultūra. Plus fizkultūra, pret kuru mums arī ir zināmas simpātijas no padomju laikiem. Tā kā vēl līdzīga aina ir Baltkrievijā, kurā arī ir kulturoloģijas priekšmets jāstudē ļoti plaši. Arī Baltkrievi ir ļoti devuši lielu ieguldību kulturoloģijas ideju attīstībā. Baltkrievijā tik sarakstīts, manuprāt, labas mācību grāmatas. Tur atsevišķi zinātnieki jauno padomu laikiem interesējās par kultūru un apskatot savu materiālu, centās analizēt kultūru, tas ir savu materiālu plašākā,
plašākā kontekstā. Pirmspēdējais jautājums ir kultūras determinisma koncepcija. Nu, kā jau es minēju, šī koncepcija ir izstrādāta Latvijā 2006. Gadā. Viņa ir aprakstīta vienā no tiem tekstiem, kuru es arī jums nosūtīju uz mūsu pastkastīti. Pavisam tur ir divi teksti. Viens ir no 6. Gada un otrs teksts ir 10. Gadā, kur šī koncepcija ir paplašināta, nevis mainīta, bet ir, šai koncepcijai ir jauna, nu, kā teikt, vēl argumentācija proti ekonomikas viedokļa. Ko nozīmē kultūras determinisms un kas ir šīs koncepcijas pamatā? Šīs koncepcijas pamatā ir tēze, ka visu cilvēka darbību, uzvedību un komunikāciju kopumā nosaka kultūra. Kopumā nosaka kultūra, viss tas abstrakti, kā teikt, diemžēl un holistiski uztveramais materiāls, kurš nosaka mūsu darbību. Kultūra darbojās šajā gadījumā kā determinēti, ietekmējot principā visu, kas ar mums notiek. Kas ir tas jaunais? Jaunais ir tas, ka ir šī pati šī atziņa par kultūras determinisma lomu. Un jaunais ir tas, ka to nākas respektēt. To nākas respektēt dažādās cilvēku darbības, uzvedības un komunikācijas sfēras. Nu, kultūras determinisma atzīšana tādā netiešā veidā jau pirms šīs koncepcijas formulēšanas ir notikusi arī agrāk, tajā skaitā arī Amerikāņu sabiedrībā, Amerikāņu kultūrā. Jo Amerikāņi jau otrā pasaules kara laikā, piemēram, uzsākot karu vai gatavojoties karam ar Japānu, ļoti labi saprata, ka viņiem ir jāzina par Japānas kultūru viss. Gatavojoties karam. Jāzina, kā viņi uzvedīsies, teiksim, ja amerikāņi iekaros kādu pilsētu, kā Japāņi uzvedīsies, ja nonāks amerikāņu gūstā, ko vispār no Japāņiem var sagaidīt tādā visplašākajā, kā teikt, aspektā. Ne tikai par Japāņu ekonomiku jāzina, bet jāzina ir par Japāņu mentalitāti, tradīcijām dažādām. Jāzina, principā, ir viss par Japāņu kultūru. Nu, un Amerikā Pentagons pasūtīja zinātniekiem speciālus pētījumus pasūtīja, un šie pētījumi tika sagatavoti. Viņus sagatavoja zinātnieki, sniedzot amerikāņu armijai konkrētas rekomendācijas. Principā, nelietojot šo terminoloģiju, kuru mēs šovakar lietojam, principā tā pieeja jau bija, kā teikt, no kultūras determinisma viedokļa. Nu, pēc otrā pasaules kara amerikāņi tīri intuitīvi, tīri stihiski ļoti labi saprata kultūras determinisma lomu tādās mūsu dzīves sfērās kā managements un marketings, arī starptautiskās attiecības. Jo Amerika jau 70. Gadu sākumā ieviesa tos priekšmetus, par kuriem šeit mums Austruma Eiropā, neskatoties uz to, ka no kulturoloģisko ideju viedokļa mēs tomēr esam, es teiktu, tā pārāk par viņiem. Neskatoties no tā, mēs par to neko nebijām dzirdējuši. Protams, es domāju tos priekšmetus, kurus viņi nosauca par interkulturālo menedžmentu, interkulturālo komunikāciju. Šie priekšmeti viņu universitātēs jau ir ļoti sen, jau vismaz 40 gadus. Šie skaitļi, no kura laika ir zināmi, es necentīšos viņus, kā teikt, neesmu centies viņus šeit iekļaut. Bet varu pateikt tikai to, tas ir 70. Gadu sākums. Vispirms interkulturālais menedžments un tūlītās arī, teiksim, pēc dažām dienām, pēc neilga laika arī interkulturālā komunikācija kā atsevišķi priekšmeti. Šo priekšmetu mērķis bija mācīt amerikāņu biznesmeņus, diplomātus, politiķus, darboties svešas kultūras vidē. Kad ir jārēķinās ar visu faktiski. Ar visu šo holistisko veselumu, ir kā neaptveramu, protams, nevis it kā, bet neaptveramu materiālu.
Kas, protams, ietekmē gan biznesu, gan ietekmē arī vadīšanu, menedžmentu. Amerikāņi šajā ziņā ir faktiski tīri no tāda empiriskā, praktiskā viedokļa tikuši šajā ziņā vistālāk. Un mēs šajā jomā no viņiem varam ļoti, ļoti, ļoti daudz mācīties joprojām. Kaut gan kopumā no kulturoloģijas zinātnes attīstības viedokļa, kā jau es minēju, vairāk kārt mēs viņus tomēr pārspējam. Nu, kultūras determinisma jēdziens vispār netika lietots. Mēs sākām lietot šeit 2006. Gadā, un kad es studentiem lūdzu paskatīties internetā, viņi man pēc tam nākamajā dienā, protams, atnāca un teica, pasniedzē internetā nekā nav, ir tikai latviešu valodā šie vārdi, nav ne krievu, ne angļu valodā jēdziens kultūras determinisms. Nu, tiesa, kultūras determinisma vārdu lietoja angļu psihologs Melfords Spiro. Viņš lietoja šo vārdu vienā no 2006. Gada publikācijām, taču faktiski viņš šo vārdu lietoja tādā negatīvā nozīmē, lai noliektu kultūras determinismu. Jo šis psihologs uzskata, ka kultūra nav izšķirošais cilvēku dzīve, nav izšķirošais determinants, jo cilvēks neeksistē tikai no kultūras, internalizācijas, kā viņš raksta, cilvēka psiholoģiskie komponenti ir pilnīgi citi un var būt citi un tā tālāk un tā līdzīgi. Runājot par kultūras determinisma koncepcijas attīstību, noteikti ir jāpievēršās plašāk Laurensa Harrisona darbībai, kuras tāds lakonisks apzīmējums ir viņu lietotais termins culture matters. Tā ir gan koncepcija, gan termins, proti, kā tiešā tulkojumā kultūra nosaka visu. Nu, Harrisona darbība ir amerikāņu grupas darbība. Viņš darbojās kopā ar nelaiķi Huntingtonu, un viņi veica speciālus pētījumus gan no ekonomikas viedokļa, no vispār no biznesa viedokļa. Viņu darbība ir faktiski ļoti plaša, ļoti daudzpusīga. Tā ir darbība, kuras rezultātus apstiprina socioloģiski pētījumi, tātad konkrēts tāds statistiskais materiāls, taču, diemžēl, viņu darbība Amerikā nav pārāk, kā es sapratu, nav pārāk plaši pazīstama. Taču iespējams, ka tas ir tāds mans maldīgs priekšstats. Harrisona darbību pašlaik ļoti plaši izmanto Krievijā. Harrisons ir piedalījies un piedalās regulāri Viškas, tas ir augstākās ekonomikas skolas pasākumos, un arī augstākā ekonomikas skola organizē savu darbību, savus pētījumus, viņi ir izdevuši grāmatu, un šeit Krievijas līmenī šī saruna, ka kultūra nosaka visu, jau ir ļoti stabila, un varētu teikt tā prezidenta līmenī. Jo, kad bija viens no kārtējiem pasākumiem un bija arī atbraucis Harrisons, notika tikšanās ar Krievijas prezidentu un ar Krievijas prezidenta padomniekiem. Un tajā materiālā, kas parādījās šī atziņā gan no prezidenta, gan no viņa cilvēku padomnieku puses, bija jau ļoti skaidri, ka ar kultūru ir jārēķinās, ka teikt, kompleksi. Ka kultūrā arī pie mums Krievijā nosaka visu. Īpaši aktuāli šī lieta viņiem šķita, un tas ir saprotams modernizācijas kontekstā. Jo Krievijā grib modernizēt savu valsti, viņi saprot, ka to no augšas nevar izdarīt ar dekrētu palīdzību, ka to nevar izdarīt arī ar milzīgu naudu, kuras viņiem it kā netrūktu. Ka šeit viss ir saistīts ar daudz plašāku kontekstu, ar daudz plašākiem nosacījumiem, jeb citiem vārdiem, kā viņi tagad ir sapratuši un atzīst, ar kultūru kopumā. Kā Skolkovas liktenis un vispār Krievijas modernizācijas liktenis ir lielā mērā ir atkarīgs no
kultūras, no Krievijas kultūras, no tā stāvokļa, kādā šī kultūra ir pašlaik. Nu, pēdējais jautājums – kulturoloģiskās paradigmas koncepcija. Kulturoloģiskās paradigmas koncepcija. Nu, šeit ir mazliet tāda dīvainā situācija, jo doma par to, ka mēs faktiski esam sākuši dzīvot jaunā paradigmā un šo paradigmu varētu nosaukt par kulturoloģisko paradigmu. Ka šī kulturoloģiskā paradigma ir tā paradigma, kurā nomaina no 70. gadiem, 20. gadsimta 70. gadiem Ņūtona paradigmu. Šī doma radās lasot un studējot materiālus par nelīnijisko dinamiku, jeb nelīnijisko kriticismu, jeb vēl citiem vārdiem sakot vadāmo hausu. Tas, manuprāt, ir tā diezgan dīvaini, diezgan jocīgi, ka šis it kā bēdīgais materiāls par vadāmo hausu, par viņa rezultātiem, stimulēja šo jauno, kā teikt, formulējumu, šo jauno koncepciju par kulturoloģisko paradigmu. Bet pats materiāls, protams, kā ir viens no varbūt visspilgtākajiem argumentiem šīs koncepcijas pamatojuma. Jo, kā mēs ļoti labi zinām, Santa Fe institūta un vispār, kā teikt, visas šīs sarunas par vadāmo haosu, par vadāmo kriticismu, nelinijisko dinamiku, protams, ka balstās uz šo jauno kultūras izpratni. Uz izturēšanos pret visu, respektējot, kā teikt, savā darbībā, uzvedībā, komunikācijā, kultūru, tās holistiskajā jeb veselumā izpratnē. Tas ir pilnīgi skaidrs. Jo šeit ir, kā viņi saka, kā tas ir, starpdisciplināra pieeja. Starpdisciplināra pieeja. Tas nozīmē, ka tiek respektēts viss. Nu, Stīvens Mans, vienā no saviem diviem publicētajiem mums zināmajiem darbiem, tā arī raksta, kā diplomāti, militāristi ļoti negribīgi respektē kultūru kopumā. Un tāpēc ir kļūdas, tāpēc neizdodas izdarīt to, ko grib izdarīt, ko varbūt vajadzētu izdarīt un tā tālāk. Par šīm lietām raksta arī Vladimirs Lefersi, kurš arī strādā Amerikā un kurš ir ļoti cieši saistīts ar šīm lietām. Un viņš arī raksta, ka savā laikā, kad viņš to, ko viņš ierosināja Amerikas prezidenta līmenī, un mēs kā zinām, viņš ar prezidentu netikās, bet viņš tikās ar prezidenta padomnieku, slaveno diplomātu un amerikāņu vēstnieku Krievijā Metloka kungu, kurš viņu uzklausīja vairākas stundas un viņa padoms ņem vērā. Nu, kulturoloģiskās paradigmas argumentācija, manuprāt, šodien nevar žēloties par materiālu trūkumu, jo šodien visas dzīves parādības ļoti būtiski saistītas ar šo jauno kultūras izpratni un varētu teikt tā visa darbība, uzvedība un komunikācija šodienas dzīvē pamatā koncentrējas ap šo priekšstatu par kultūru. Un tas ir skaidrs, ja mēs tā nopietnāk paskatāmies, kas notiek ar mums pašiem, kas notiek ar mūsu valsts dzīvi, kas notiek ar dažādu, kā teikt, starptautisko organizāciju dzīvi. Jo šodien labi redzams, ka ar politisko varu, un tajā skaitā arī ar militāro varu, neko vairs nevar panākt. Un kaut ko panākt var tikai tad, ja tiek respektēta, teiksim, attiecīgās kultūras lokālā specifika, tiek respektēta kultūra dotajā zemē, dotajā tautājā. Ja tas tā nenotiek, tad vai nu ir visi jāiznīcina, vai jāpievēršas šai jaunai pieejai no kultūras determinisma, no kultūras
šīs holistiskās izpratnes viedokļa. Ja tas tā nedotiek, rezultātu nav. Un par to liecina no militārā politiskā viedokļa notikumi pasaulē, gan Irakā, gan Afganistānā, gan Sīrijā, gan Lībijā. Kāds būs liktenis kulturoloģiskās paradigmas koncepcijai? To, protams, parādīs laiks, iespējams, ka radīsies citi termini, jo šī sarunā par šīm lietām notiek ļoti mazā valodā, kuras lietotājs skaits nav liels un kuras reputācija ir zināma pasaulē. Bet kopumā, protams, ir skaidrs, ka šī domāšana un pasaules izpratne noteikti virzās šajā dotajā gultnē, un tas nav pat svarīgi, kādi būs šeit termini, kāds šeit būs citas koncepcijas. Taču kopumā ir skaidrs, ka kultūra nosaka visu, ja, kā Amerikā, Angļi saka, culture matters, kultūrā tas ir viss. Paldies!